Lai iedzīvotājiem kompensētu apkuras un elektrības izmaksu kāpumu, divos gados valsts iztērē gandrīz 700 miljonus eiro. Tāda summa budžetam ir smags sloks un izskanēja aicinājumu ieviest mērķētu atbalstu tiem, kam tiešām vajag. Tam vajadzētu datus par mājsaimniecībām un to ienākumiem, turklāt detalizētus, ja 1000 eiro cilvēkam, kurš dzīvo viens, nozīmē citas iespējas kā 1000 eiro uz diviem vai trim cilvēkiem. Tagad vajadzīgā bāze esot gatava Būvniecības valsts kontroles biroja pāraudzībā, kurā uzņēmās to izveidot, kad citi vilcinājās. Tātad sistēmas pamatmodulis, ja tā mēs varam pateikt, viņš ielasīs datus no valsts ieņemuma dienesta, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras par katru personu un attiecīgi tālāk saintegrēs datus, tad kādas personas ir deklarētas konkrētajā adresē. Aprēķinot vidējus ienākumu. Taču šāda datu bāze viena neko nenozīmē, ja nav zināms, kā to izmantos atbalsta sniegšanai, un pagaidām skaidrības ir maz. Šobrīd pabarsts paredzēts gadījumos, kad energoresursu cenas ir augstas, virs noteikta limita. Mēs pagaidām nezinām, kāds šis limits būs, tas ir deleģējums ministru kabinetam lemt. Un atbalsts ir paredzēts mājsaimniecībām, kuru ienākumi ir zem noteikta sliekšņa. Arī pagaidām nav zināms tās slieksnis. Lemt par to nav datu bāzes uzturētāju ziņā. Likuma projekts, kuru izstrādāja Klimata un enerģētikas ministrijā un kuram vajadzēja viest lielāku skaidrību, Saeimā no valdības nonāca septembrī un tā skatīšana pabeidza šomēnes, taču tur atbilžu nav. Turklāt diskusiju gaitā kritiku par to neslēpa nevien opozīcijā, bet arī pozīcijā. Ir skaidri redzams, ka Saeimā šis likumprojekts bija nonācis nekvalitīvs, nesagatavots, brīžam pat skaidri neizprotot, kāda šī likumprojekta jēguma un būtība. Jā, es varu piekrist, ka likums ir ārkārtīgi, kā lai saka, tāds pusgatavs. Un it sevišķi tas tāds bija uz pirmo lasījumu, ka man vispār lasoties nevarēja vairs saprast, kā tad te pie mums sāks beidzot noteikt mājokļa kaut kādus ienākumu izdevumus, sliekšņus, kas tur būs iekšā, vai tur būs tie procenti vai nebūs. Viena konkrēta lieta sākotnēji gan bija. Uz atbalstu varēs pretendēt mājsaimniecības, kurām izdevumi par mājokli, īru un komunālajiem maksājumiem pārsniedz 30% no ieņēmumiem, taču diskusijās secināja, ka to nevar aprēķināt un svītroja no likuma. Nostāstītā Klimata un enerģētikas ministrijā gan izriet, ka šis princips nekur nepazudīs. To, kuras mājsaimniecības atbildīs atbalsta saņemšanai, joprojām noteiks mājokļa izmaksu proporcija. Bet tie joprojām varētu būt tie 30%, tikai viņi būs SMK noteikumos. Jā, bet ir jāsaprot, ka mēs šīs jaunās atbalsta sistēmas ietvaros, mēs nerēķināsim katras individuālās mājsaimniecības individuālos izdevumus par mājokli. Tas būs statistiski vidējais rādītājs Latvijā. Centrālās statistikas pārvaldē pēdējais apsakojums par mājokļu izmaksām gan ir tikai par 2019. Gadu. Tur nekomentēja, vai tos var izmantot ministrijas iecerētajiem mērķim. Tēsot pašas ministrijas atbildību un ministrija atzina, ka par pamatu tālākiem aprēķiniem tiešām ņēms pēdējos pieejamos 19. Gada datus. Bet katrai no izdevuma pozīcijām mēs ņēmām šo inflācijas koeficientu, kas arī dzen ir pieejams CSP mājaslapā. Tātad, ja attiecīgi kāda no pozīcijām maksāja X cenu 19. Gadā, tad mēs pierēķinām tos 40, 50 vai cik procentus to inflācijas koeficientu klāt un saprotam, kādas tad varētu būt tās faktiskās izmaksas šobrīd. Ko tas nozīmētu, ja šāda sistēma jau būtu ieviesta pērn, īpaši augsto izmaksu laikā? Atbalsts pienāktos mājsaimniecībām, kurās ienākumi nav lielāki par aptuveni 325 eiro uz cilvēku. Četru cilvēku mājsaimniecībai tie būtu 1300 eiro kopā. Pie lielāka cenu lieciena gan ienākumu robeža celtos. Piemēram, ja inflācijas dēļ cenas dubultotos, lai saņemtu atbalstu, ienākumu robeža būtu 410 eiro uz cilvēku, 1640 eiro četru cilvēku mājsaimniecībā. Šie gan ir vien orientējoši aprēķini, jo pie kāda cenu lieciena atbalstu sniegs joprojām netiek atklāts. Mums vēl ir nepieciešama iekšējā diskusija par to, kā mēs nosakām tos cenu griestus, pie kuriem mēs ieslēdzam šo atbalstu mehānismu. Mums jau ir vairākas idejas, vienkārši mums ir jānonāk līdz tādam
kopsaucējiem un līdz tādam racionālākajiem risinājumam un objektīvākajiem. Labklājības ministrijā par iespējamu atbalsta slieksni, kas sanāk diezgan zems un nebūt nesasniedz visus ar nepietiekamiem ienākumiem, gan ir neizpratnē. Aprīlī klimata un enerģētikas ministrija bija sūtījusi datus, ka ienākumu slieksnis varētu būt 570 eiro, kas jau būtu optimālāk. Taču kā tas veidojies, pamatojama un arī vēlāku diskusiju nebija. Nu, tur bija pliki dati. Tur bija vienkārši statistikas dati, bez skaidrojumiem, bez argumentācijas, kāpēc ir izvēlēts viens vai otrs. Mēs tā kā bijām plānojuši, ka šī saruna notiks arī likumprojekta izstrādes laikā, bet tā kā klimata un enerģētikas ministri uzsvēra, ka šis ir ministra kabineta jautājums, un tādas detaļas ir izcināmas ministra kabineta līmenī, atstājot to noteikumu ziņā, mēs, nu, teiksim, tā gaidījām šo ministra kabineta noteikumu projektu, lai mums jau būtu, nu, tādas diskusija jau konceptuāli. Klimata un enerģētikas ministrijā prognozēja, ka ministru kabineta noteikumu saskaņošana varētu ilgt 2 līdz 3 mēnešus, un tur mierina, pagaidām neesot pazīmju, ka tuvākajā laikā gaidāms straujušs energoresursu kāpums, tāpēc esot laiks. Uz skaidrību cer arī Būvniecības valsts kontroles birojā, lai jaunizveidotā sistēma nebūtu bez pielietojuma. Turklāt ar laiku to var izmantot ne tikai šim, bet arī citiem mērķiem. Protams, sistēma ir milzīgs potenciāls, un es ceru, ka šo potenciālu arī efektīvi izmantos, jo pēc būtības tajā brīdī, kad ir zināma informācija par maisaimniecības vidēm ienākumiem, neapšaubām var plānot mērtiecīgāko atbalsta politiku valstī, tad var saprast, nu, kā dzīvo mūsu maisaimniecības un kā valsts varētu palīdzēt.